Notikumi, kas brīvdienās risinājās Imantā, ir pārāk nopietni, lai tos atstātu bez plašākas ievērības, tā norāda Labklājības ministrijā. Un tāpēc šodien pēc Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas ierosinājuma tika sasaukta starp institūciju ārkārtas sanāksme, lai vienotos par konkrētās situācijas risinājumiem, kā arī runātu par prevenciju. Un turpina Zanda Ozola Baloda. Reaģējot uz notikušo Imantā, vairāk nekā 20 dažādu iestāžu pārstāvji šodien tikās attālinātā sapulcē. To rosināja Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Tajā skaitā reaģējot uz satrauktu iedzīvotāju vēršanos zvanot uzticības tālrunim. Mūsu ieskatā šis notikums ir tādas uzmanības vērts, ka tas ir ļoti satraucošs savā apmērā un rīcībā, kāda ir notikusi. Līdz ar to tīri saprast, kura institūcija kā vēl reaģēs, kādi vēl mums sadarbības aspekti būtu nepieciešams attīstītais skaitā nākotnē. Vairāku jauniešu iesaistīšanās vardarbīgā uzbrukumā viņu pedagogiem bijusi pārsteigums. Iestādes secinājušas, ka paralēli policijas veiktajai izmeklēšanai iesaistītajām pusēm jāsniedz palīdzība. Pilnīgi visiem, gan cietušajiem, gan uzbrucējiem. To varēs pieteikt gan caur skolu, gan caur bērnu un pusauģu uzticības tālruni 116-111. Tā skaitā arī stiprināsim gan pedagogus skolā, gan arī lūdzām rīkot sanāksmes bērniem, izglītojuši teiksim, par šādām tēmām, kā rīkoties, ko darīt, ja, pie kā vērsties, ja apdraud, ja teiksim, ir trauksme, ja šāda teiksim, vienaudžu kopā sanākšana, ja, kā rīkoties, ja, vai arī ja vardarbīgi bērni ir teiksim, viens par otru, ko darīt. Un lūdzām arī vecākiem organizēt šīs sanāksmes. Sākotnēji plānots risināt pašreizējo konfliktu, taču iestādes atzīst, ka ar to vien ir par maz. Periodiski lielāka vai mazāka mēroga savstarpējas izrēķināšanās starp jauniešiem mēdz notikt visā Latvijā. Tāpēc diskutēts par iespējām mācīt nevardarbīgu konfliktu risināšanu. Skola atbalsta personālam acīm redzot arī varbūt nav tik daudz resursu, lai regulāri šādas sarunas izvestu. Un mūsu ieskatā arī nevalstiskais sektors ir ļoti labs resurs, kas var šo palīdzību skolām sniegt. Iestādes vienojušās pēc nedēļas sanākt vēlreiz. Zanda Ozola Baloda, Ivo Žipickis, Latvijas televīzija.